Re, viss ēters ir te! Dobeles novadā jau gadiem nerimst strīds starp iedzīvotājiem, nevalstiskajām organizācijām, pašvaldību un uzņēmumu Latvijas valsts meža par rekreācijas meža teritorijas izmantošanu. Iedzīvotāji uzskata, ka arī ierobežota saimnieciskā darbība posta mežu, tāpēc ir jāveido dabas parks. Tam nepiekrīt pašvaldība, tāpēc nevalstiskās organizācijas iesnieguma nepieciešamību izveidot dabas parku sākus vērtēt dabas aizsardzības pārvalde. Ilis meža masīvā turisma ceļa malā, kur pirms 5 gadiem aktīvākie dabas aizstāvi centās apturēt meža strādes tehniku, šodien paaugušās jaunās spriedītes, bet ceļmalā saaugušas avens. Strīdi par 3000 hektāru lielo meža masīvu apsaimniekošanu, kas novada plānā jau kopš 2010. gada iekļauts kā rekreācijas mežs, gan joprojām nerimstas. Cik es aizgāju pirms 25 gadiem dzīvot uz mežu, ja tagad ir tāda sajūta, ka drīz dzīvošu tuksnesē, jo silikons ļoti spēcīgi zāģē ārā, taisa lielos ceļus. Vēl viena nians, ka teiksim, viņi uztaisa, viņi nesaskaņo ar mums, teiksim, vietējiem iedzīvotājiem. Rekreācijas mežs, kas nozīmē, ka saimnieciskā darbība šeit nav prioritāte, atrodas Dobeles novada teritorijā, bet apsaimniekotājs ir Latvijas valsts meži. Uzņēmuma pārstāvis RTV skaidro, ka teritorijai esot individuāls apsaimniekošanas plāns. Kur mums ir atšķirīgi nosacījumi no, teiksim, citiem saimnieciskajiem mežiem. Šajā gadījumā mums ir arī reglamentēts apjoms, ko mēs plānojam izstrādāt šajos 10 gados. Tas ir aptuveni 1% no apjoma, no kopējās teritorijas, mazāk nekā 1% ik gadu. Dažādas nevalstiskās organizācijas gan uzskata, ka saimnieciskās darbības šeit esot pārāk daudz, tāpēc būtu nepieciešams īpaši aizsargājumās dabas teritorijas status. Tātad šī teritorija ir unikāla ar savu savdabīgo ledāju veidoto reljefu. Un Rietumu Latvijā nav otra tāda veidojuma. Meža ciršana vien jau nesabojā tik daudz šo reljefu, bet protams, jāpaturprātā arī tas, ka šajā teritorijā ir baļņi un pauguri, kurās ir smilts un grants krājumi, kas neapšaubām ir atkal derīgi izrakteņi. Bet tas... dabas parka teritorijas atvainojos neļaus nekādas dzīvojas. Jā, tieši tā viņa neļaus un labi vien ir, jo visas paugures nevajag norakt. Iesniegums par dabas parka izveidu esot iesniegts arī pašvaldībā, bet atbildi neesot saņemta. Tā ir noteikta interesentu grupa, kas jau faktiski kopš 90. Gadiem ir šeit iecerējuši, laikam redz to visu kā dabas parku, kas ir saistīts ar lielām investīcijām, uzturēšanas izmaksām, un es ir stipri jāapsver, vai arī šāda veida pasākuma liederība. Ja. Pašvaldībā neesot domāts šo vietu izveidot par dabas parku, jo novadā jau esot Tērvetes dabas parks. Tikmēr aktīvisti iesniegumu uzrakstījuši arī dabas aizsardzības pārvaldē. Un šobrīd par to arī tiek skatīts un spriest, kas te šeit ir no tās, kas šeit ir tātad saudzējums, kas varētu būt vispār varbūt ierobežots nedarīt, varbūt ir iespējams, ko mēs arī darbojam un kur arī valsts meža var strādāt un attīstīties. Kad dokuments būs izstrādāts, vēl neesot zināms, bet tā apspriešanā tikšot iesaistīta arī sabiedrība. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.